Ar dažādiem pasākumiem Valkā godina latviešu pagaidu Nacionālās padomes simtgadi. Vēsturnieki uzskata, ka tieši Valkā tika ielikts pamatakmenis Latvijas valstī. Valsts prezidents Raimonds Vējonis, uzrunājot konferences dalībniekus, uzsvēra, ka tieši Valkā vislabāk varam apzināties, ka pašiem savu valsti mums neviens neuzdāvināja. Pasākumiem līdzsako arī mūsu filmēšanas grupa un turpina Kārlis Roķis. Ja šā gada aprīlī ievadot nākamgad gaidāmās valsts simtgades pasākumus, vēl Latgalē tika atzīmēts 1917. Gada Latgales kongress, kurā pirmoreiz izskanēja ideja par neatkarīgas Latvijas valsts izveidi, tad šodien šeit Valkā ar zinātnieku konferenci tiek pieminēts nemazāk svarīgs notikums, proti Latvijas pagaidu Nacionālās padomes izveidi, kas jau lika reālus pamatus topošās Latvijas valsts dibināšanai 1918. Gada 18. Novembrī. Notikuma jubilēja veltīto konferenci atklāja valsts prezidents Raimonds Vējonis, uzsverot, ka tieši Valka bija Latvijas nacionālo un valstisko centienu galvaspilsēta. Tieši šeit, Valkā, mēs labāk nekā jebkur citur varam apzināties, ka pašiem savu valsti mums neviens neuzdāvināja. Mēs paši viņu izveidojām. Paši vēsturnieki gan atzīst, laika posms pirms valsts izveides 1918. Gada 18. Novembrī ir maz pētīts. 20. un 30. Gados, ja, kad būtībā par šo lietu vēl varēja runāt, ja, tā bija būtībā ļoti nesena pagātne, tā bija aktualitāte, tā nebija vēsture, tā bija politika. Ja, un šajā gadījumā tad arī teiksim, tas vēsturnieks skatījums uz to izpalika. Ja. Saprotams, okupācijas gados ja, teiksim, jautājums par to vairs neizraisējās, ja, bet savukārt jau pēc neatkarības atgūšanas ja, tā jau bija pārvērtusies, mēs varētu teikt, par ļoti senu pagātni un mums vairāk vai mazāk vajadzēja pētīt to neseno pagātni. Ja. Vēsturnieki gan uzsver priekšdarbu valsts dibināšanai, jo īpaši paziņojums pasaulē par valsts dibināšanu vēlāk panāktā atzīšana de jure kalpojusi par pamatu valstiskuma atjaunošanai pēc okupācijas. Tas nozīmē, ka to jau vairs nevar atsaukt. Ja, mēs esam it kā iegūši to starptautiskās sabiedrības atzinību uz visu laiku, un tas mums arī palīdzēja ļoti lielā mērā šo neatkarību atgūt. Ja, ja mēs nebūtu tā, teiksim, nu, varbūt, ka kad tas nav atsaucām tādai jūra atzīšanu. Savukārt Igaunijas kultūras ministrs Indreks Sars savā uzrunā aicināja veidot kopīgu kultūras projektu sadarbības fondu to starp vēstures pētniecībai. Patiesībā šī ideja ir balstīta faktā, ka kopīgā simtgades atzīmēšana dod gan sadarbības kvantitāti, gan kvalitāti starp Baltijas valstīm. Izveidojot šo lielisko iespēju, mēs varētu pasniegt kopīgu dāvanu visām Baltijas valstīm, izveidojot šādu fondu, kas varētu nodrošināt kopīgas sadarbības projektus kultūrā. Tikmēr savu dāvanu pieminot gadadienu sagādājas Latvijas Banka, izdodot īpašu mākslinieku Ivara Drulis veidotu monētu. Pirmais tās eksemplārs tika dāvināts Valkas pilsētas muzejam. Uz tās atveidots visai mūsdienīgs Wi-Fi simbols, kā atgādinājums, ko pirms 100 gadiem citām tautām vēstīja Latvijas pagaidu Nacionālā padome. Mēs šeit veidojam savu valsti. Kārlis Roķis, Raivo Fremans, Latvijas televīzija.